Noslēgusies auto izstāde Rīgā Ķīpsalā. Tur pulcējās ātrāko, skaļāko, spilgtāko un retāko auto īpašnieki. Vairums entuziastu saka, ka auto pārbūvē sava prieka pēc, un tas ir tik dārgi, ka citiem hobijiem līdzekļu neatliek. Tomēr, redzot publikas sajūsmu, nožēlas nav. Apskatīt ekstravagantos auto devās arī Dāvids Freidenfelds. Vairākums auto šeit pārbūvēti tā, ka to marku un modeli atpazīt grūti. Visbiežākais jautājums īpašniekiem ir, kas tas bija pirms pārbūves un cik ātri tagad tas brauc. Apbalvojot labākos, kategorijas ir tikpat dažādas, cik auto. No skaļākā līdz ātrākajam policijas auto. Šī policijas auto iedvesma bija videospēle Need for Speed Most Wanted, kura īpašnieks pats bērnībā daudz to spēlējis. Šo autiņu mēs uzbūvējām tieši 2 mēneši pirms izstādes. Viņš bija tika nolasīts no kuzava līdz plikam kuzavam un atjaunots atpakaļ, lai varētu šodien piedalīties šeit. Šai Corvette ir 6 litru dzinējs ar jaudu 430 zirgspēki, un tā svar tikai 1200 kg. Tagad vīri piedāvā auto pārbūvi kā pakalpojumu visiem gribētājiem, kuriem finanses to ļauj. Vairākums šeit savu hobiju pārvērtuši biznesā. Šis auto iegūst vieglākās mašīnas balvu. Visas detaļas, ko var noskruvēt, ir izveidotas no karbona. Šīs Toyota Celica īpašnieks stāst, ka tagad karbona detaļas izgatavo klientiem visā Eiropā. Gan autosportistiem, gan entuziastiem. Visiem jauniem ražotajiem tas sākās kā hobijs garāžas būvniecība kaut kāda. Nu, un tagad tas mazliet izplēšās jau rūpnīcas mērogā, tā teikt. Pārstāvēt ir arī kravas auto. Acu skatījums piesaista Zviedrijā pārbūvētais un daudzreiz apbalvotais kravas auto. Tas būvēts speciāli izstādēm un satiksmē nepiedalās. Latvijas pārstāvi gan būvē tā, lai var pa ielu braukt. Šim auto uz odometra ir vairāk nekā 1 800 000 km. Pilnībā pārkrāsojam visu rāmi, kabīnu, stūre. Ir oriģinālā Scania stūra, bet stūra ir 69. Gada ražojums. Mēs veidojam salonu smagajām mašīnām. Mēs gribējām uztaisīt viņu kā vizītkarti. Šī bija 25. Eksotika auto izstāde. Visi sanākušie gatavi liecināt, ka auto kultūra Latvijā ir, un tā aug. Arī uz izstādēm ierodas arvien vairāk cilvēku. Dāvids Frenefelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.